mistletoe hung where you can see every couple tries to stop. It's the most wonderful time of the year, with the kids jingle belling and everyone telling you be of good cheer. It's the most wonderful time of the year. Čau visiem! Es uzreiz atvainojos par apgaismojumu, es esmu ieslēgusi gaismu, bet ārā ir tumšs, līdz ar to gaisma nav tā labākā. Bet nu, ko nu izdarīsim, mēs dzīvojam Latvijā un te tumšs paliek jau 4:00. Tā kā es pēc skolas esmu mājās tikai kādos 3:00 un tumšs paliek 4:00, jūs saprotat, ka man ir tikai stunda laika, lai nofilmētu kādu video materiālu. Bet tomēr es esmu šeit un ja jūs skatāties šo video, tas nozīmē, ka man apgaismojums tīri labi patika un es ļaus jau publicēt šo video YouTube. Ziemassvētku gaismiņas, labi, man katrā video gaizvēja Ziemassvētku gaismiņas, bet pēc apraksta, pēc bildes, pēc visi jūs saprotu to, ka šis ir mans pirmais šī gada Ziemassvētku video. Man visvairāk no visiem video patīk filmēt tieši Ziemassvētku video, jo man ļoti, ļoti patīk Ziemassvētku sajūta. Wow, es esmu pilnīgi pārliecināta, ka šajā video būs ļoti daudz vārdu Ziemassvētki. Ok, challenge jums, saskaitiet, cik reizes es šajā video, visu video laikā pateikšu vārdu Ziemassvētki. Cepums tam, kurš saskaitīs pareizi. Un līdz ar to, ja es filmēju video agrāk, tad man agrāk ir Ziemassvētku sajūta, lai es varu publicēt kaut kur ap šo Ziemassvētku laiku. Es ļoti ceru, ka jums šis video patiks, jo šajā video es jums parādīšu visu par to, kā iegūt Ziemassvētku sajūtu. Es jums parādīšu 3 idejas, kā izdekorēt savu istabu, dažādas Ziemassvētku gardumu idejas un dažādas citus padomus, kā iegūt Ziemassvētku sajūtu. Es tiešām ļoti ceru, ka jums šis video patiks un patīkam jums skatīšanos! Pirmais veids, kā iegūt Ziemassvētku sajūtu, būtu Ziemassvētku mūzika. Es YouTube ierakstu Cool Christmas Songs playlist un man iznāk playliste ar ļoti foršām Ziemassvētku dziesmām, kā arī ļoti ziemīgu atmosfēru man dod dziesmas no filmas 11 mājās, un to playlist es arī ļoti daudz klausos. Kā arī tiem, kuriem mājās nav kamīns un jūs vēlaties DIY ugunskuru, vienkārši ierakstat YouTube fireplace un jums iznāks 8 stundu video, kas dos jums ļoti mājīgu atmosfēru. Otrā lieta, ko jūs varat darīt, ir cept piparkūkas. Man ļoti patīk to darīt, un es zinu, ka ne man vienīgai. Pasauciet kādu draudzeni, paņemiet piparkūku mīklu un piparkūku formiņas, un ļaut jūsu originalitātē izpausties. Ar matiem lūdzu savāciet! Mēs tā, mēs jau to iepīdām. Mēs skaistumam tā atstājam savu mācu, pratiet? Jums vēl tam vajag centies pie šī. Ak, šausmas! Un pēc jums ēdīsiet to? Nu, bet mēs jau ēdīsim to. The Christmas tree at the Christmas party hop. Mistletoe hung where you can see every couple tries to stop. I just can't wait. Yeah. Oh, lai izveidot ļoti vienkāršu glazūru, jums būs nepieciešams cukurs un olu baltumi. Olas ir klāt. Vai tu esi gatavs? Atdaliet olu dzeltnums no olu baltumiem. Olu baltumiem pievienojiet daudz, daudz cukura. Un tad sakuliet tos kopā ar mikseri. Tad varat pievienot pārtikas krāsvielu, paņemt mazos cukuru graudiņus, darīt, ko gribat, un atkal ļaujiet jūs originalitātei izpausties. There'll be much mistletoeing and hearts will be glowing when loved ones are near. It's the most wonderful time of the year.
marshmallows for toasting and caroling out in the snow. Un trešā lieta, kura man pašai dod ļoti maigu un ziemīgu atmosfēru, ir silti džemperi. Tie man patiešām ir ļoti daudz, tie ir silti un ļoti piemēroti mūsu augstiem Latvijas laikam. Manuprāt, nēsājot siltus lielus džemperus, jūs būs daudz lielāka ziemassvētku sajūta. Ticiet man! Ieviestu Ziemassvētku atmosfēru jūsu mājās, es jums parādīšu dažus DIY. Sāksimies ar pūkaino rāmīti. Jums būs nepieciešams rāmīts un pūkains audums, kur jūs varat nopirkt jebkurā audumu veiklā, kā arī šķērs. No sākuma veiciet mērījumus, lai jūs zināt, cik daudz audumu jums būs nepieciešams. Tad atliek tikai ielikt audumu rāmīti un tad nosapnāt to ar virsējo kārtiņu. Tas ir mūsu pirmais veids. Well, I'm moving down that line. Otrajam veidam izgrieziet audumu apkārt rāmītim, un tad ar lineālu atzīmējiet to, cik jums būs daudz nepieciešams izgriezt no vidus. Ņemat rokā jūsu šķērs un izgrieziet vidiņu. Tad ar karstās līmes palīdzību varat pielīmēt to pie jūsu rāmīša. Iekšā atstājiet kādu Ziemassvētku bildi, un te jums ir divi veidi, kā izveidot maigus Ziemassvētku pilnus rāmīšus. Šis DIY būs piemērots visiem tiem, kuriem mājās nepatīk likt eglīti. Jums būs nepieciešami zariņi, kurus varat salasīt ārā, pušamā baltā krāsa vai goša krāsa un plēve, lai nesasmērētu grīdu. Izklājiet jūsu plēvi un tad uz tās izklājiet mūsu zariņus un sākat tos nopūst ar krāsu. Mēs to darījām iekšā, jums bija ekoloģiskā krāsa, bet ja jums nav šī ekoloģiskā krāsa, es jums iesaku to darīt ārā, jo jūs negribat, lai visi jūsu mājas mirt pēc sintētiskas krāsas. Kamēr mūsu zariņi žūst, mēs pāriesim uz dekorācijām. Izrulēt piparkūku mīklu un izveidojot mazas piparkūciņas. Tad tām vidu cītī ar kociņu izdurat mazu caurumiņu. Nosmērēju tās roli, lai tās būtu spīdīgas un kā dekorācijas izmantoju cukuru graudiņus. Kad piparkūks izcepušās, caur caurumiņu izvelkat mazu lentīti. Jūs varat paņemt jūs jau nožuvušo zarus un ielikt tos lielā vāzē. Tad paņemat piparkūkas un es izvēlējos paņemt arī mazas eglīšu rotājumus un uzliekam uz mūsu koka. Šis ir ļoti liels un skaists Ziemassvētku dekors, kurš manuprāt izstās arī ļoti labi dzīvojumā istabā. It's the most wonderful time of the year. Un tagad ļoti foršs, oriģināls un ātras adventas vainags visiem sliņķiem. Paņemat paplāti, četras svecītes un dažādas krēles, grādzenus. Novietojat visas svecītes un apliekat tam apkārt krēles, grādzenus, brošus, ko vien jūs vēlties. Tas izskatās, manuprāt, tā ļoti stilīgi, eleganti un ļoti vienkārši. Tas tā arī mūsu dzīvojumā istabā un, manuprāt, tas ir daudz oriģinālāk nekā vienkārši parasts vainags. It's the happiest season of all. There'll be parties for hosting, marshmallows for toasting and caroling out in the snow. There'll be scary ghost stories and tales of the glories of Christmas. Tagad mēs varam pāriet uz mūsu visgaršīgāko kategoriju šajā video un sāksimies ar mandarīniem šokolādē. Paņemiet mandarīnus un šokolādi saplēšat mazos gabaliņos un liekat kausēties. Pa to laiku attīram mandarīnus no mizas. Tad mazās mandarīnas čēlītes mērcējam šokolādē, novietojam uz cepamā papīra un ievietojam leduskapī uz vairākām stundām, lai tie pilnībā sakalst. Marshmallows
marshmallows for toasting and caroling out in the Šie ir ļoti, ļoti garšīgi, un es tos ļoti daudz ēdu. Tikai brīdinu, jūs no sākumā pēdīsiet vienu, un pēc tam pamazām aizies visu. Tikai, ja es esat uz diētas, jums neiesakšos taisīt, jūs ļoti ātri visu apēdīsiet. Tagad es jūs parādīšu, kā izveidot ļoti garšīgas piparkūku picas. Tam jums būs nepieciešama picu mīkla, piparkūku formiņas, tomātu mērces, siers un dažādas citas lietas un dārzeņi, kuras jūs vēlēsieties likt uz jūsu picas. With the kids jingle belling and everyone telling you be of good cheer. Sākšu ar to, ka es paņēmu picu smīklu no dobeles dzirnamnieku un pievienoju nepieciešamās sastāvdaļas. Tad es to izrullēju un paņēmu savus piparkūku formiņas, vienkārši izveidoju mazas piparkūtiņas. Be a season of all. With those holiday greetings and gay happy meetings when friends come to call. Tad mūsu picas kūciņas, teiksim tā, picas kūciņas, mēs apsmērēsim ar tomātu mērci, uzkaisīsim virsū sieru un pievienosim dažādas citas gardumus. Tad liekam cepeškrāsnī, viss tāpat kā ar parastu picu. Šīs ir ļoti, ļoti garšīgas un tās es arī ēdu ar lielu patiku. There'll be much mistletoeing and hearts will be glowing when loved ones are near. It's the most wonderful time of the year. Jā, ir šī video beigas un arī es esmu ļoti bērīgi, ne tikai jūs. Es ceru, ka jūs esat bērīgi, tāpēc, ka jums vajadzētu būt bērīgiem, jo šis video bija bomba! Kopā es ļoti ceru, ka jūs patīk šis video un komentārus uzrakstiet, kādas vēl Ziemassvētku video jūs vēlētos redzēt, jo man padomāja ļoti daudz idejas. Bet es nevēlos jums rādīt to, kas man pašai patīk, es vēlos, lai arī jums tas patiktu. Tā kā komentāros rakstiet savas idejas, es vēlēšos dažādas jūsu idejas, savienošu tos kopā ar manējo. Un kopā mēs izveidosim vienu superforšu video. Kāpēc vienu dēļ? Daudz, daudz, man būs daudz video. Un pēdējā lieta, ko es gribēju pateikt, ir tas, ka ja tev ir Ziemassvētku noskaņa, vienkārši kāda Ziemassvētku bildi, vai tu pat izmēģini kaut ko no šī video, ko es tev parādīju, tad nofotografē to, ieliec Instagramā un ietego manu Makeup Revelin profilu, un es apskatīšos tās bildes un pacentīšos tam nospēst laiku. Tagad es laikam esmu aizsinājusies pa daudz, paldies, ka skatījāties šo video, un tiksimies nākamreiz. Atā!